Jo 11. Gadu jauniešus un bērnus pēc skolas ar dažādiem pasākumiem un izklaides iespējām aicina jauniešu iniciatīvas centrs Burziņš. Šajā rudenī sadarbojoties ar ārzemju jauniešiem, tiek piedāvātas interesantas un iepriekš nebijušas bezmaksas aktivitātes. Jauniešu iniciatīvu centram ir vienreizēja iespēja, jo pie mums ciemojās un viesojās jaunieši no Spānijas saistībā ar Erasmus Plus projektu. Un viņas piedāvā mums nodarbības, valodas nodarbības, kas būs pirmdienās spāņu un itāļu valoda. Otrdienās un ceturtdienās būs radošās darbnīcas, ko meitenes pašas sadomās, sagādās materiālus un tad arī rādīs, ko nu māk un viss kopā veidos. Un šos darbiņus, ko viņi kopā visi sagatavos, tālāk viņi nodos labdarībai, ejot pie pansionātiem mītniekiem un sveicot viņus svētkos. Mēs aizsākām šo tradīciju jau pagājušajā gadā, martā, Un nu, cilvēkiem, veciem ļaudīm ļoti tas patika, kad viņus atcerās arī šādos svētkos ar pašu darinātām dāvaniņām. Un tad trešdienās būs flamenko dejas un jogas nodarbības. Centra vadītāja atklāja, ka bērniem iemīļotas ir tieši radošās darbnīcas. Tomēr daudzi centri apmeklē arī vienkārši pēc stundām, lai kavētu laiku, spēlētu spēles un atpūstos. Daudz lielāks jauniešu skaits parādījies pēc jauno telpu iegūšanas. Mēs esam tuvāk centram, mēs esam pašā centrā, un mēs neesam vairs tik tālu kā stadionā, un mums vairs nav viena telpa, bet mums ir vairākas telpas, un mēs esam vairāk tā kā pieejami, jo ļoti daudz nāk, teiksim, uz aktivitātēm, ko piedāvā kultūra centrs, un pēc tam iegriežās arī pie mums. Tā kā es domāju, mēs viennozīmīgi esam ieguvēji. Mani sauc Kristīna. Es esmu Toņi. Mēs esam no Spānijā un mēs strādājam šeit, Ogri. Jaunieša centra. Mēs gaidām jūs uz nodarbībām no nākošās nedēļas. Tiekamies šoses dien jauniešu diena, pulstenīt divos, aiz kultūra centra Plaviņi. Centrs darbojas katru dienu no pulksteni 13. Līdz 19. Sižetu veidoja Kristadze Dzēviča, Artis Supe, Ogris Apriņķa ziņas.